tiešām nevienam neko nevajag, vai jūs to izjutāt, vai jūs paguvāt nobīties? Jā, tas diezgan krass un vēl sakrit tas viss kopā ar gadu maiņu, un tad likās tā kā ir sācies tāds neliels ledus laikmets, jo bija tā kā ar nazi, ka vienā mēneša intervālā notika tas kritums. Tas nebija nekāds pakāpenis, tas bija vienkārši tā diezgan drastiski. Vienā decembrī bija viens, un janvārī bija kaut kāda cita situācija. Bet, protams, tas jau nenozīmē, ka mēs izjutām. Kritums bija diezgan jūtams, bet tad vienkārši sapratām, kāds ir tas, ar kuru apjomu ir jādzīvo, un reāli tad jau, teiksim, tas tiek apcektēts, un viņš jau viņam ir tendence tomēr jau kāpt, un teiksim, tāpēc, jebkurā gadījumā tiek strādāts pie jauniem produktiem, pie jaunām veidiem, kur mēs varam paplašināt savu piedāvājumu klientam, un tas tā kā, ļauj tā optimistiski skatīties nākotnē. Šis ir atkal tas brīdis, kad ļoti daudz runā par to, kas notiks nākotnē, vai būs nākamais krīzes vilnis vai nebūs. Jūs jūtat tādu piesardzību no savu pircēju puses šobrīd? Pagaidām to nejūt. Varbūt mēs neesam tik lieli, lai to sajustu, bet mūsu pircējs, kurš ir vairāk mazāk, tas ir privātais, tas nav. Mēs to pagaidām vēl neizjūtam, līdz ar to tāda nedrošība no viņu puses vēl nav sākusies, jo ir tieši pretējs varbūt ir tā tendence, kad šis laika posms jau bijis gana liels, un tomēr klienti jau sāk, īpaši Latvijā, sāk tā jau saprot, kad var kaut ko jau atļauties bez maizes un bez sviesta arī, ja, vēl blakus. Tā kā tā tendence pakāpeniski sāk jau tā bišķiņ atgriezties. Sveiki manā saimniecībā! Tātad, ko mēs šeit redzam? Šeit mēs redzam to pašu, ko mēs ražojam Katlakalna ielā, tikai ekspozīcija varbūt nedaudz savādāk izkārtot. Tātad mūsu piedāvājums virtuves. Mūsu produkts durvis. Kādas visādas. Un operators. Tā. Ieejamā garderobe, priekš tiem, kas dzīvo lielākos plašumos, kas tādu atsevišķu telpu var atļauties sev garderobei uzturēt. Šeit strādā mūsu radošais gals, pateicoties kuriem klienti beigās tomēr spēja kaut ko izvēlēties. Tā, griežamies uz šito pusi. Šeit mēs redzam stangas, kuras mums vajadzēs noejot lejā, izvēloties audumus. Bez tām nekas nesanāks, nekas neturēsies kopā. Un, ja tas, kas ir uz vietas, jūs neapmierina, tad šī ir mana biblioteka. Man vienmēr biedējas ģimenes uzņēmums dziļākajā būtībā, jo tāpat Alberta iela, mēs tur paši dzīvojam Alberta ielā. Tas dzīvoklis bija pietiekoši liels, lai viņi, kā jau lielu dzīvokli, varētu sadalīt biroja daļā un dzīvojamā daļā. Un šajā te nedzīvojamā daļā, kā mēs to nosaucām par ofisu, tur notiek visa darbība, un turpat aiz sienas, aiz durvīm. Mēs dzīvojām, bērni braukāja ar riteņiem, ja, pa dzīvokli. Un tas varbūt bija tas, kad izlikās, nē, es nevaru vēl arī pa dienu tur atrasties, vakarā atrasties, es visu laiku esmu tā kā birojā. Es vienkārši gribēju kaut kur ārā. Protams, katru vakaru tu atnāc mājās un saprot, mājās ofisa daļā notiek dzīve, ja tur darbs kūsā. Un tad tā kaut kā uznāca tāds pārdomu laiks un izlikās, kāpēc es savu enerģiju veltu citiem. Ja, teiksim, es saprotu, mājās atnākot, man tāpat ir jāpalīdz. Ja? Es nevaru tā skatīties, kā viņi tur mokās ar kaut kādu tulkojumiem. Man tā sirdsapziņa neļāva. Un es sapratu, nē, es tā nevaru pa pasauli skraidīt, tikai darīt to, kas man patīk. Laikam ir jāpievērš tam ģimenes biznesam tā nopietnāk. Un kad jau tu iedod vienu pirkstiņu, tad tev paņem visu roku. Un tā
tā es tur atgriezos, kā saka, uz pilnu klapi. Bet jums tajā brīdī neradās jautājums, varbūt tas ir pārāk riskanti, ka mēs abi divi ar vīru esam vienā uzņēmumā. Nē. Jaunība, tas taču ir tāds tik labs laiks, tev nav ko zaudēt. Ja sākotnēji mēs tiešām nodarbojamies ar importu, tad tajos gados, treknajos gados, kad tu saprati, ka tu vairs lielāku to kompāniju negribi uzaudzēt. Es gribu tomēr viņus visus plus mīnus pazīt un zināt vārdos, ja? Tajā mirklī bija jāsaprot, ko tu darīsi tālāk vai ko tu nedarīsi tālāk. Un tad mēs diskutējām un nonācām pie slēdziena, ka ja mēs sākām ar pārdošanu, tad mēs noteikti gribētu attīstīt ražošanu, jo tas ir tomēr radošs process, tu tur vari izlikt sevi un tu vari, tu kļūdies, tu maksā par savu skolas naudu, ja? Bet tas ir interesantāk, tas ir dinamiskāk, tu nezini, teiksim, no rīta pieceļoties, kas tev tur var atkal sagriezties, ja? Vai, teiksim, ražošana tas ir interesanti. Te tas ir, ja? Te ir tas nosacītas jumts, ja? Ar ko mēs sākām un ar kas ir gadiem ir izgājis cauri un mēs ar to arī turpinam. Mēs esam diezgan uzticīgi tām kompānijām, ar ko mēs esam sākuši. Un nevienai kompānijai nav par mūsu darbību radies nekāds aizspriedums vai, teiksim tā, arī partneri mums uzticās. Kādēļ jūsu uzņēmumam ir izdevies pārdzīvot ļoti sarežģītos ekonomiskos laikus, dažādas krīzes, kur ir tā jūsu veiksme? Redziet, mūsu biznes ir kas? Mūsu biznes ir viena lieta, otra lieta, trešā lieta, ceturtā. Un tad, kad viens produkts netik labi, jumtu ziemā mēs nevaram pārdot loģiski, vai ne? Arī izpārdošanā jumta nav nekāda jēga taisīt izpārdošanu uz jumtiem, jo jumts ir tad, kad viņš ir vajadzīgs, tad, kad spāris ir, tad arī jumtu vajag. Es nezinu, mēs esam sabalansējuši kaut kā tos produktus, kas ziemu un vasaru, un tad mēs esam paņēmuši klāt vai atteikušies no kaut kā, kur mēs redzam, kur nav tik laba pārdošana. Ar gadiem, protams, cilvēki iepazīst produktu, vai ne? Tā kā mūsu vēģņu sistēma, ja? AB, tas ir lielisks produkts, un cilvēki sāk pamazām, beidzot pēc 12 gadiem, viņi sāk saprast, ka tas ir labi. Ir tā paudze mazliet mainās un nemūrē tikai no ķieģeļiem un keramzītu blokiem mājas, vai ne? Jūsu atbilde ir pacietība, spēja pielāgoties un pacietība. Tieši, jā. Tā varētu būt. Jā, nelikt uz eizi, jā. Kaut kā tā.